Latvijā vairs nevar iebraukt ar Krievijā reģistrētām automašīnām, taču ne Baltkrievijā. Un tādu šajā, piemēram, robežpunktā Pāternieki ir daudz. Robežpunktā uzrunātie Baltkrievijā reģistrēto auto šoferi pastāstīja, ka ir Baltkrievi, taču interese par šādiem auto esot arī Krieviem. Yeah, on some news channels I heard that there is a possible... Dažos ziņu portālos esmu lasījis, ka iespējams Krievi mēģinās izīrēt automašīnas Baltkrievijā, lai šķirsot robežu. Baltkrievi stāsta, ka šobrīd viņiem esot izdevīgāk braukt uz Pāternieku punktu, nevis, piemēram, caur lietuviešu robežpunktiem. Laiks, ko jāvelta robežas šķērsošanai, tur ir liels – 12 vai 15 stundas. Šeit ir ātrāk. Mēs no Minskas braucām uz šajieni. Tas priekš mums ir liels aplis – daudz kilometru. Aiz robežpunkta sastopam arī pāris auto ar Krievijā reģistrētiem auto numuriem. Jā, graždāņi Nevrosajūza. Es esmu Eiropas Savienības pilsonis, bet es ar savu auto vairs nedrīkstēšu iebraukt Eiropas Savienībā. Tā ir muļķība. Bet tas, ka Krievija Ukrainā iebruka. Kas man par to? Es par politiku neinteresējos. Vaclavs Eiropā vairs neatgriezīšoties. Valsts robežsardze stāsta, ka tikai daļa no tiem, kas robežu vēlējās šķērsot Cilenē, tagad dodas uz Pāterniekiem. Kravas automašīnu plūsma nemainījies, kā pārbaudīja ap 80-100 mašīnām diennakti, tā arī pārbauda. Protams, pieauga nedaudz rindas. Tagad 450 transporta līdzekļi stāv rindā. Kā šo pēcpusdienu novēroja Latvijas televīzija, kravas auto rinda Latvijā sākas apmēram 12 km attālumā no robežkontroles punkta. Dīnija Jemeļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.